helikopters, teiksim, tā ir ierīce, ar kuras, nu, kurā atrodoties es varu veikt kaut ko tādu, ko vienkārši cita tehnikai tas nav spēka, nav iespējams. Lidot vienkārši taisni un pēc tam kaut kur nosēties, tā nav māka. Ir māka, tā, ka tev vajag tiešām ļoti precīzi kaut kur kaut ko nolikt uz piekaras. Nav infrastruktūras, nav ne automašīna, ne krāna, kā tu dzīvo 7 cilvēki tikai uz savu. Katram ir sava loma, un ja kaut ko viens, tas ritentiņš izkrīt, tad arī, ja pilots ir ass, viņš neko neizdarīs. Ja tu atlaidīsi kontroles, tad viņš arī aizies, kur viņš aizies. Kā šito liks, Aiver? Tāpat. Tāpat, ka viņam pēc četriem jāvelk ir liela bura. Jā. Es nolieku normāli, bet viņa nu, sāka velties prom. Tā. No tiem dēļiem. Es teikšu, ja tur kaut kas iet greizi, tad tā slodze ir viņa nekā pēc fiziska treniņa, bet viņa ir tā, kā tev būtu pilnīgi viss izsūkts, un tu vairs nu, vienkārši esi tāds kā no vates paliec viss.
этот и станет слева с одним. Значит, с тобой, да? Я слева. Спереди. Спереди слева. Сеть. Тогда вы подходите вот здесь и хватаете, ну, две палы. С этой стороны. Вы, значит, Володя Тарасик руководит. Он будет мне давать команды с земли и бортмеханик тоже. Бортмеханик Дима. Значит, и мы ее попытаемся, ну, сориентировать, чтобы положить сюда. Ну и максимально, естественно, к этому. Я думаю, сейчас должно получиться. Ну, она сейчас должна зависнуть. Всем ясно, угол, да? Кто где находится? Ну, так, здесь. Но еще раз повторяю, после зацепа, ну, то есть вы стоите astoņi, mi seši, vēl tāds mi desmit krāns ir. Tur ir tāda vibrācija, ka tu neredzi tos instrumentus, kad viņš sēžas, nu, viss šitā lēkā, un mēs tur jokojam, zekis noslīk tev no kājām. Faktiski pacelt tādu torni pēc tehnoloģijas ir 1-2 minūtes. Nu, mēs no pacelšanās šeit un nosēšanās šeit mums aizņēma 5 minūtes. Paša pacelšana arī ilga to, 1,5 minūtes. Tā, ka, principā, mēs esam tā, tehnoloģiju izturējuši, izpildījuši. Piekaras darbi un visāda veida speciālie darbi, kas ir uz helikopteru pieprasīti, ja? Tie ir, protams, visinteresantākie. Jāsaprot, ka saldas dzīves šeit nav, un nu, tie, kuri strādā reālu darbu, ka, un jāreikinās ar to, ka tu būsi džungļos, ka tu būsi tur, kur ir augsta riska pakāpe un bīstamības pakāpe un tā tālāk. Darbi ar piekaru un vēl montāžas darbi, viņi ir ļoti sarežģīti, un tur tiešām vajag labu pieredzi, un praktiski mazākās kļūdas var diezgan dārgi izmaksāt.
slikti, teiksim, stabus elektrolīdiem, kur viss būtu vienāds, tad tur ir ļoti vienkārši. Bet šeit katrs ir, jūs redzējāt torņus, viņi ir dažādi. Viens granātai līdzīgs, otrs raketei, trešais tur, tādai bumbai vai mīnai. Nāk grūtāki momenti, tad ir grūtāk, tāpēc, ka ļoti daudz prasa, ja? Un tad tev, tu nedrīkst kavēties, tev viss ir jāizdara laicīgi. Jāseko līdzi un jāpalīdz kapteinim. Dienas viens otram liekam runāt tikai konkrētas komandas, lai nebūtu apkārt nevajadzīgu vārdu, jo tas traucē darbam. Viens ir darbs, viens ir atpūta, un tad visi izrunā to, kas ir bijis, kā vienmēr pēc lidojumiem. Un tad gatavamies nākošajiem lidojumiem.